Pārventes bibliotēkā, kura lieliski piemērota arī muzikālu pasākumu norisei, nesen skanēja Ventspils jaunredzes nama – solo dziedāšanas klases koncerts. Šo klasi vada Miņona Rephūna, kuras darbs vienmēr bijis saistīts ar jauno dziedātāju apmācību. Vispār bērniem man ir sanācis strādāt jau septembrī palika tieši 50 gadus kopš es sāku. Man bija 19 gadu, kad es sāku strādāt. Pirms tam vēl jau no 16 gadiem es ar ansambļiem strādāju, un no 19 gadiem sāku skolā strādāt. Strādājot tik ilgus gadus, skolotāja daudziem bērniem ieaudzinājusi mīlestību pret mūziku un dziesmu. Jautājām, vai jaunā paudze šo gadu laikā ir mainījusies? Tas nav salīdzināms. Pilnīgi kaut kas cits tagad ir atbrīvoti, radoši, domājoši. Paši kaut ko vēlās izdarīt. Paši organizē pasākumus. Man tik jāpaspēj visas līdz tam, ko viņi izdomā. Es esmu priecīga tiešām. Arī šī koncerta programma tapusi pēc jauniešu iniciatīvas. Jaunie solisti vēlējušies dziedāt to komponistu, dzejnieku un izpildītāju dziesmas, kuriem šogad ir kāda apaļa jubileja. Jāsacina, ka solo klases audzēkņi ir visnotaļ aktīvi. Tikai no septembra ir bijuši 18 koncerti un konkursi. Un nesenākais no konkursiem mums bija pagājušo mēnesi Lietuvā. Un divi no sešiem dalībniekiem ieguva augstākās pakāpju diplomas, sauksim tos tā, jo tas ir apbalvots ar kausu. Tāpat mēs piedalāmies labdarības koncertos, mēs dodamies uz pansionātiem katru gadu sākumā, mēs dodamies uz Salgas pansionātu, uz Gudenieku pansionātu un arī dziedam skolās. Man personīgi ir svarīgi pēc iespējas vairāk dziedāt un interesantākai publikai un aizraut to publiku. Un es domāju, ka tas ir katra dziedātāja motivācija, ka viņš spēja aizraut to publiku un ja vien tu to gribēsi, tad arī tu to panāksi. Koncertā Pārventes bibliotēkā izskanēja 21 dziesma, kuras esam pieraduši dzirdēt Viktora Lapčenoka, Olgas Rajeckas, Mārtiņa Frēmaņa un citu Latvijā pazīstamu dziedātāju izpildījumā. Šoreiz tās skanēja jauno solistu sniegumā.